Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija 20. Nodaļas, kur 38. Pantā tā mēs lasam. Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs, jo viņam visi ir dzīvi. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka šajā mūžības svētdienas nedēļas izskaņā, adventa priekšvakarā, mēs drīkstam apstāties Tavā priekšā un dzirdēt tieši šos tik ļoti lielos apsolījumu vārdus. Tu neesi mirušo, bet dzīvo Dievs, jo Tavā priekšā visi ir dzīvi. Ļauj mums, Kungs, to ieraudzīt, ka šī pasaule no mūsu skatu punkta izskatās pavisam savādāk nekā no Tavējā. Mēs skatāmies un mēs redzam savu ierobežoto dzīvi. Mēs redzam šo laiku šeit virs zemes. Un tad, kad tas beidzas, tad reizēm esam ļoti noskumuši un nobijušies. Un mums ir daudz jautājumu. Un mēs nezinām, ko un kā tālāk darīt, kā saprast to, kas ar mums vai mūsu mīļajiem ir noticis. Bet tikai tad, kad mēs esam kopā ar Tevi un Tavā tūmā, mūsu sirdis sāk lēnām nojaust to, ka patiesībā Tevis radītā un dotā dzīvība ir kaut kas bezgalīgi liels, daudz lielāks nekā tas ierobežotais laiks, ko mēs varam redzēt šobrīd, kā mūsu dzīvi, kā cilvēka dzīves ietvaru. Jo mūsu dzīve nāk no Tevis paša, no Tava nodoma, no Tavas gribēšanas radīt kādus, kas Tevi pazīstam, kurus Tu sauc vārdā, un mēs Tevi uzrunājam kā savu tēvu. Kungs, mēs atzīstam, ka mūsu prāts reizēm nespēja saprast Tavas mūžības noslēpumus. Taču mūsu sirdis jūt, ka Tu esi mūs radījis kaut kam, kas nepāriet un nebeidzis. Tu esi mūs radījis Tavai valstībai, kurai nav ne gala, ne malas, ne robežu. Tavai valstībai, kuras piepildījums ir Tava klātbūtne un Tava mīlestība. Tāpēc, Kungs, mēs Tev vēlreiz lūdzam par visiem tiem, kas mums tuvi un dārgi, kas jau aizsaukti Tavā priekšā. Ļauj mums viņus vienmēr atcerēties un ne tikai skumt par to, ko mēs esam zaudējuši, bet zināt, ka viņi tiešām ir Tavās rokās. Ka Tu viņiem dod to, ko mēs arī vislabākajā mīlestības formā nevaram iedot. Jo Tu pazīsti mūs no iekšpuses. Tu vari visas netaisnības vērst par labu. Tu vari paēdināt cilvēka dvēseli tā, kā to nevar neviens cits cilvēks un visa šī pasaule kopumā. Ļauj mums viņus uzticēt Tev. Bet mums savukārt skatīties adventa virzienā. Saprast, ka Tu nāc pie mums un mēs varam Tevi uzņemt, mēs varam Tevi piedzīvot. Ne tikai kādā pagātnē vai nākotnē, bet šeit, tagad, te, kur mēs esam. Tanī brīdī, kad mēs sakam jā šai Tavai klātbūtnei, un ne jau tikai ar vārdiem, bet ar savu lūkšanu, ar to, ka mēs apzināmies Tavu klātbūtni, notiek tas brīnums, ka šī mūžība, par ko esam domājuši, šī mūžība, par kuru lūdzam, uz kuru ceram, tā jau ir klātesoša, jau ir piedzīvojama. Mīļais Dievs, mēs lūdzam, lai advents, kuru rītā iesāksim, patiešām būtu laiks, kurā mēs katrs varam garīgi augt, kur mēs katrs varam mērtiecīgi rīkoties tā, lai Tava gara vadība, Tava gara klātbūtne mūsu dzīvē būtu vairāk jūtama, lai mēs būtu vēl jo atvērtāki visam, ko Tu gribi mums iemācīt un ar mums izdarīt. Šo lietu mēs lūdzam, Kungs, nevien par sevi, bet arī par saviem mīļajiem, par visiem, ar kuriem ikdienā saskaramies, par tiem cilvēkiem, ar kuriem kopā dzīvojam šajā zemē un tautā un šajā pasaulē. Mēs lūdzam, Kungs, ka Tu atnāktu šajā adventa laikā īpašā veidā pie daudziem, pie ikviena, ka Tu atnāktu un ļautu piedzīvot to, kā dzīves mainās, tad, kad Tava mūžība kļūst par realitāti, kuru mēs varam piedzīvot un sajust, jau šajā brīdī.
Mēs aizlūdzam Tavā priekšā, Kungs, par visiem, kas ir kādās slimībās un ciešanās, par tiem, kas cīnās, par tiem, kas jūtas pamesti un nevajadzīgi. Lai priekšā stāvošais laiks ir tiešām Tavas svētības laiks, un lai arī mēs varam viens otram būt par svētību. Bet šovakar, Kungs, mēs visu sevi atdodam Tavās rokās. Ļauj mums redzēt, ka mēs esam drošībā. Tavā priekšā neviens nav aizmirsts, neviens nav miris, nekas nav beidzies. Tu mūs ved tālāk. Un tāpēc mēs varam droši atpūsties un zināt, ka atkal celsimies jaunai Tava žēlastības dienai. Bet pār visām lietām, mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, ko Tavs dēls mums ir ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.